Redzījums tāpēc sadarbībā ar Maxima, lai nekā netrūktu, un bāru un restorānu paradīzi Gemos. Kad mēs ieejam restorānos, kafejnīcās vai jebkur citur, kur pasniedz ēdienu, cilvēki smaida. Cilvēki sagaida ar smaidu, sasveicinās, uzliek nepieciešamo ēdienu šķīvīšu dod un arī smaida. Tāpēc, ka tad, kad mēs kaut ko darām no visas sirds ar labām domām un smaidu sejā, tas kļūst jau kaut kas vairāk kā vienkārši uzvārīts dzīsiņš vai uzcepta ola. Mums ir smaidīgs jautars ar lielu plašu sirdi, šepavārs Vadīms, kurš arī vienmēr uzsmaida. Un tāpēc viss, ko mēs šeit darām raidījumā pipars uz mēles, mums sanāk uz ūsiņu. Pareizi, Gini. Sveiki, skatītāji. Paldies, kad esat ar mums. Kārtējā mūsu epizode Pipars Mels ir ēterā, ir aktīva, ir... Mums sākas atskaita 25 minūtes. Viss! Pēc 25 minūtēm mēs ēdam, pēc 24. Jā. Nu jau pēc 23, tāpēc, ka mēs vismaz minūti mūdām. Tā, nu. Tad, kas mums šovakar taps? Šovakar mums taps tāds ēdiens, kurš nav nekad mums tapas... Bet arī produkts ir viens, kurš nekad nav bijis, cik mēs pastāvam, viņš nekad nav bijis. Es nedomāju, ka vispār daudziem virtuviem viņš ir paspējis pabūt, jo... Jā. Un es, kā saka, gribētu jums parādīt, kādus ēdienus var, vai kādu ēdienu var pagatavot no šī. Sāksim ar to, kas ir šis. Kas ir šis? Nu, es tā kā laikam nojaušu, bet... Tu zini, ka ajanu es kļūdos labāk pasaki tu, un tad es māšu baunu teicu, nu jā, es ar tāpat domāju. Šis produkts ir saldējs kartupelis. Jā, es tieši tā domāju, jā. Kurš palēnām ienāk arī Latvijā. Mm-hmm. Pārsvarā viņš ir Anglija, Amerika. Tajā galā, kā saka, populārākie ēdieni ir saldā kartupeļa frī. Saldie, nē. Saldie kartupeļa no saldā kartupeļa. Jā. Vai arī pildīt, pieņemsim, viņi varbūt spārģēž uz pusēm, izcep, izņem mīkstumu, ar visu mīzu atstāju, uzpildi kaut kādu pildījumu, ieliek krāsnī. Tas nav tik, tas ir pārāk vienkārši priekš mūsu raidījumu, bet mūsu raidījums ir arī vienkārši. Mēs parādīsim jums, kā var vienkārši pagatavot kaut ko interesantu no saldā kartupeļa. Labi! Kas ir vajadzīgs? Rullis. Rullis. Kāds rullis? Papīra rullis kaut kāds. Tad ir smalks papīrs, tur ir satīts kaut kāds. Šī vakara ēdiens mums ir saldā kartupeļa sainītis, sainīši. Skatoties, cik daudz viņi mums ir, jā. Ja cik mums sanāk, jā. Un priekš viņiem vajadzīgi ir tāda produkta kā filomīkla. Filomīkla. Jā. Es domāju, ka ja pat nav pieejama filomīkla, es domāju, no kārtainās mīklas arī var kaut kas sanākt. Var mēģināt. Vai tikai mēģināt, eksperimentēt. Bet nu, parādīšu, kā ir vajadzīgs, kā tas vajadzīgs, nu, pareizi darīt. Ja es pareizi noprotu, tad šo te tu iegādājies veikalā. Veikalā. Turpat, tur kur visi... arī saldie kartupeļi un silika, baltais silikāta ķēdās. Jā. Šis mums ir fetas sirs. Tad mums vajadzīgi ir saldais kartupels, mums vajadzīgs ķiploks, mums vajadzīgs sīpols, mums vajadzīgi spināti. Un tas arī viss. Mums sākam darīt. Tad ļaušu Gintam palīdzēt man notīrīt batāti. Tad mums ir vajadzīgs mazs nazītis. Man ir mazs nazītis. Bet viņu jāmizo tā vaļā parasto kartupeļu, vienkārši jānomizo. Jā, vienkārši ir jānomizo. Man pat mazas ideja aizbēgt no kaut kā tāda. Jā, tad mizojam mēs batāti. Iekšā ir vēl patīkamā krāsa viņam. Diezgan tāda spilta oranža, var teikt, vai ne? Jā, es godīgi šeit nekad nebija redzējis nomizot.
Jā, ja kāds tikai tagad ieslēdz televizoru, tad mēs atgādinām, ka bātāt un saldais kartupeles ir viens un tas pats. Tā kā, nu, pierodiet pie tā, ka skanēs gan šāds nosaukums, gan tāds nosaukums. Jā. Un runājot par gatavību krāsnī, viņš ir praktiski tik pat ātrs vai pat vēl ātrāks nekā ķirbis, kurš pagatavojas krāsnī. Tāpēc viņš ātrāks sagatavojas nekā parastais kartupeles. Jā. Tieši tā. Te jau varbūt viņi arī var uzcēt tās speķīt un cīpo viņu tam. Griežam tādos vidēja lieluma kubiņos. Vidēja lieluma. Vidēja lieluma kubiņos. Tas ir tā, šitā un tad kubiņos. Jā. Labi. Tātad, kas mums ir vajadzīgs? Mums ir vajadzīgs, lai viņš ir ar garšu. Mēs pārliesim olīveļu. Šeit mums ir grauzdētas čilī pārslas. Ja čilī, tad tu esi pārliecināts, ka vajag tieši tik daudz? Jā. Jo viņš ir tāds no asu pikantu garšiņa jābūt šim ēdienam. Sals. Paņemsim kādas divas čipsnes. Pipars. Paņemsim nedaudz garš augustu, tādus kā rozmarīns. Un, ja mums ir vēl ir mums vēl timjāns, tad paņemsim rozmarīnu, kuru var arī izaudzēt mājas apstākļos. Podiņā. Podiņa nopērkam ir veikalā. Un pat, kur es nopirku arī visus šos produktus. Sasmalcinam smalki. Ķiploku visnībā arī varētu mēs šeit pielikt kādas divas ar pus daigas. Pārberam pāri, un krāsas uzreiz paliek vēl smukāks. Jūs paskatāties kāds zaļš, oranč, sarkans. Fantastisks. Jā, skaisti gan. Man gribētos, kamēr mēs cīnāmies un sitam ķiploks galdā, gribētos teikt to, ka varbūt kādam liekas, ka mēs tā kā nu, ļoti, ļoti jau no mēģinām jūs pieredzināt nekāda veida gaļa. Tā tas pilnīgi nav. Mēs ar Vadimu paši labprāt uzturā lietojam gaļu un pilnīgi normāli attiecamies par to, kā arī jūs to darat. Vienkārši tā sagadījies, ka šoreiz rudenī šī te pēdējo sižetu sērija mums ir vairāk par to, kas ir uzaudzis dārzā, un lai to nevajadzētu mest ārā, mēs rādām, ka no tā var pagatavot kaut ko garšīgu. Neviens jums nevar aizliegt pie šā te pielikt klāt traknu, lielu, milzīgu cūkaļas cepeša gabalu vai asiņainu steiku. Tikai atbalstam. Jā, bet pie kā to steiku pielikt, to mēs šoreiz un cik tos redzījumos jums rādam. Jā. Tātad mēs esam sagriezuši kartupeļus, mēs viņus iemarinējuši ar garšaugiem, ar sāli, pipariem. Un šis mums tagad ir jāliek krāsnī uz kādām minūtēm 6-7. Skatīsimies, kā mūs ar mīkstumu. Un vēlreiz atgādinām tie, kas tikai tagad ieslēdz televizoru. Tie nav burkāni. Tas ir saldais kartupeļu. Šodien mēs gatavojam saldā kartupeļu sainišus. Paliekiet ar mums, nekur nepazūdiet, jo turpinājumā būs patiešām fantastiskas lietas. Mums ir paplāte, un es esmu pieradis tā, ka jāreiz ir paplāte, ka tur kaut kas ir jāliek virsū. Jā, pagaidām vēl viņu mēs apliekam malā, jo mums
Vēl ir kaut kas jāsagatavo. Pirms tam, pirms mēs liekam kaut kos paplāst. Un kas tas ir? Jāstrādā. Tas ir sīpols. Bet, nu, Gintam ļausim šoreiz atpūsties no sīpola. Uzelpot. To es esmu nopelnījis 2,5 mūsu raidījuma gados. Redījums tāpēc sadarbībā ar Maxima, lai nekā netrūktu. Un bāru un restorānu paradīzi Gemos. Tehniskajā skolā pavāri māca 3 gadus. Mēs 2,5 gadus strādājam kopā. Man māca 2,5 gadus. Pēc pusgada es jau būšu profesionāls. Jā. Vienīgais tiesa, vai es eksāmeni nolikšu, bet nu... To mēs redzēsim pēc pusgada. Labi, ja karstmaizītes jātais, tad es piedalos. Uzreiz, jā? Jā. Tātad sādējais kartupils mums ir batāte sacepusies. Tātad attiecīgi. Mēs viņu uzpiežam un viņiem mīksta. Parādīšu? Ļokš. Viņiem mīksta. Tad attiecīgi mēs šito noliekam pagaidām malā. Mēs kaut kā aizdomīgi šodien visu noliekam malā. Jā, jo mums ir viss arī tādiem etapiem, tādiem nelieliem. Tad mums ir vajadzīgs sīpuls, mēs viņu sagriezīsim smalki. Un apcepsim. Skatīsimies, vai viņš raudās, vai nē. Neviena ārstīt. Nē, viņš aizies mājās, un tad viņš kārtīgi izraudās. Viņš tagad pa visu dienu nevar izraudīt. Cepam uz olīveļas. Pieliekam klāt sīpuls. Sīpuls apcepam zeltainus. Un beigās pieliekam spināts un pavisam nedaudz vēl tā apcepam, lai viņi neizjūt, lai spināts saglabātu kaut cik to, kā saka, kraukšķi. Tad attiecīgi mums ir jau praktiski atpususi filo mīkla, ko mēs izdarījām, mēs uzlikām mitru kaut ko, lai nav. Lai viņi nesakals. Jā. Lai nesakals, tieši tā. Un, attiecīgi, viņai ir jāatpūst, lai mēs varētu pēc tam no viņas gatavot tālāk visus produktus. Mēs... Mums kā reiz sīpols ir apcepies zeltains. Un mēs pieliekam klāt spināts. Vesavus negrieztus, vai ne? Jā. Attiecīgi, pavisam nedaudz vēl. Izmaisam. Tā, lai viņi nedaudz tā kā paliek silti. Tagad būs labi. Pat mokam viņam jābūt ar tādiem nedaudz tumšiem. Ne tik gaišiem, kā viņi bija tad, kad es viņus liku. Un to visu mēs pieliekam klāt pie batātes. Vienīgais spināts mums nebija sālīti, nekas mums nebija sīpola, nekas sāls nebija, jo mums ir fetas sirs. Kurš ir gana sāļš. Jā. Tāpēc mēs pieliksim klāt fetas sieru. Pagaidām mēs tad varam arī turpināt. Gins var turpināt ar fetas sieru, sagriezt kupiņos, aptuveni tādos pašos kā batāte. Tik lielos. Nu, pat nedaudz vēl mazāks vēl. Un... Sagatavojam atsevišķu šķēļiņu. Ielējam trauciņā. Un mēs tagad taisīsim lielos brīnumus ar filo mīklu. Šo visu mēs varam droši sagriezt uz pusēm. Pusi mums pagaidām nebūs vajadzības.
Mēs viņu atpakaļ noliekam zem spārtiņas salvetes, lai neaptaust. Un otru pusi mēs šobrīd sāksim strādāt. Es beru sieru šeit virsū un arī iemaisu. Jā, arī iemaisīt droši. Tiecīgi mēs paņemam filo mīklu. Mēs apsmērējam reļu. Kad tas nav viegli, vislabāk sapratīs sievietes, kurām patīk rokdarbi un kuras darbojās ar smalkām lietām, jo viņi zin, ka mišķīnis ir tikpat piņķerīga lieta, kā šī te mīkla apmēram. Protams. Un krustenis kliekam otru pāri. Un arī apsmērējam ar eļļu. Un tā mēs atkārtosim kaut kādas, sešas kārtas. Un tagad mēs paņemsim un ieliksim iekšā pildījumu. Pildījums mums būs saldējs kartupels, spināts, sīpols, fetas siers. To visu mēs ieliekam kaudzītē iekšā. Un vienkārši visas malas ielokam uz centru. Tā galūka pēc šis sēdienas saucās saldo kartupeļu sainīši. Jā. Un noliekam ar šuvējumu uz leju. Ar šuvējumu uz leju malā, jā. Attiecīgi tālāk mēs varam uztaisīt vēl vienu sainīti, vienu ginta, vienu man. Un operators šoreiz tāpat kā ar pārējiem ēdieniem dažreiz viņam nesanāk tikt pie kārotām. Uzmanīgi, šī mīkla ļoti plīst un ir trausla. Kam viņa vispār ir domāt, ja neskaita mūsu šo te ekskluzīvo ēdienu, tad... Filo mīklu pārsvarā izmanto, piemēram, banketos. No viņas var pagatavot izsmalcināts groziņus formiņās, kuros mēs tam sapildīt kremus. Visādas... Tas ir tas, ko uz tādu furšetu galdu mēs redzam, kā tādas diezgan kraukšķošas tādas tūtiņas, ja? Jā. Tas ir viens no tādiem populārākajiem veidiem. Vēl mēs daudzās, pieņemsim, siltajās zemēs, kā pieņemsim Grieķijā, tur esam pieraduši redzēt desertus. Pieņemsim, man ienamodos pahvala tiek taisīt arī no filo mīklus. Vismaz vai var taisīt tā kā mēģināt tā. Laikam mums pietiks arī ar šo. Pārējo sainīšu uztaisīsim vēlāk. Protams, mums visa nakts priekšā. Tātad ieliekam pildījumu. Un pārlokam no sākuma no sāniem. Pēc tam no otriem sāniem. Līdzīgi kā aploks, vai ne? Jā. Un uzliekam glakus esošajai. Tālāk mēs šo visu procesu liekam kāsnī. Jā. Uz 180 grādiem. Nu, un skatāmies kāds minūtes 10. 8. Tad redzēsim, kā mums tas viss izstrādās tālāk procesu. Paliekiet ar mums. Un nogaršojiet saldo kartupeli. Jā. Nu, vārdu sakot, ir pienācis tas brīdis, kad Vadims, kurš ir arī šefpavāru samata apvienojušies kārtībā raidījumā pīpars uz mēles, un ne tikai arī citur viņš ir
Bet nu, viņš tagad rādīs, kā jēd kartupeļu sainīšu. Un nevis parastu kartupeļu, bet saldo kartupeļu. Jā. Tad mēs esam nonākuši līdz tam brīdim, kad mēs esam aizgājuši līdz finālam. Ba, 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 ba. Tā kā... Jā, labi, ka mēs uztaisījām divus, to vienu mazāko, tad tu ņem, un šis te paliek man, to nemaz uz šķīvīšu, es domāju, neliksim, vai ne? Nē, nē, šitā mēs operatoram iedosim. Ko mēs iedosim? Tomātu. Un to man, un tev nācies. Nē, nu labi, labi, labi pierunājāt, jūs ir operatori šūs pusēm, visi skaidrs, visi pareizi. Tātad vēl neliels. Dekorācijas. Mums ir sinēpju mikrozoļumi. Skaisti kā glēzna. Skaisti kā glēzna. Da Vinci. Jā, protams. Bet... Varbūt es tev varu pierunāt pārgriezt uz pusēm to vienu. Jā. Nelikt viņu uz šo skaisto šķīvi, bet vienkārši parādīt, kas tur iekšā notiek, jo... Nu, kad es viņu apēdīšu, te jau kas to vairs zinās, kas tur iekšā ir. Tātad mēs ņemam un sagriežam uz pusēm. Un šitā izskatās iekšpusē. Wow! Vai wow. Operators ir? Tev krist gar zemi un ģīt nost. Nu, tātad jūs ķirmi skatītāji ļoti labi nojaušat, ka arī šajā te saimnītī ir tieši tāpat kā tajā. Nu, tātad gan skaisti, gan garšīgi. Un kas ir interesanti, tad interesanti ir tas, ka mēs neko tādu ikdienā taču nedarām, vai ne? Mēs diez vai esam kaut ko tādu ikdienā ēduši. Es gan neizslēdzu iespēju, ka varbūt kaut kādā restorānā kādam kaut kas tāds ir trapījies, jo kaut kur pasaulē kāds jau to ir mēģinājis. Noteikti. Bet pie mums redzījumā pipars uz mēles, tas ir pirmo reizi, mēs uz to esam ļoti lepni. Mēs esam priecīgi, ka mums viss izdevās un esam vairāk nekā pārliecināti, ka arī jums viss izdosies. Tieši tā. Šī vakara ēriens, saldā kartupeļa sainītis. Ir pasniegts sastāvdaļas pirē. Saldais kartupels, spināti, sīpola, feta sirs. Apkārt ir filomīkla. Un tas arī viss. Pāris sastāvdaļas, pāris niecīgi, kā saka, etapi, kas ir jums jāizdara. Un 25 minūtes mūsu raidījuma ietvaros, nu, praktiski gandrīz vai ar to neskaitot, ja tur jāgaida, ir krāsnītas laiks. Un vakariņas kā uzkoda siltā pārsteigt draugus kaimiņus jums izdosies. Šis ēdienis prasīja zināmu laiku. Jā, patiešām, tas bija arī mazliet ķēpīgi. Es pieļauju domu, ka nu, priekš sevis vienkārši tā vakariņā mēs to varbūt arī netaisīsim. Nu, tā atskrienot no darba uztaisīšu, ka es saldo kartupeļu sainīju. Jā. Visticamāk jau, ka nē, bet ja mēs kādu gribam pārsteigt vai kādam izpatikt, nu, sagādāt prieku, tad es domāju, ka šis ir ideāls veids, kā to izdarīt. Bet ko? Buči, buči! Tiekamies jau pēc nedēļas ierastajā televīzijas kanālā RTV. Kurā RTV tu saki, ja? RTV, tieši tā jūs nepaklausiet. Tas ir tas raidījums pipars uz mēli. Atzīmējiet programmā jau tagad, pēc nedēļas. Jo būs jauns ēdiens un būsim tie paši vecie mēs. Tie paši vecie mēs. Čau, čau! Redzījums tāpēc sadarbībā ar Maxima, lai nekā netrūktu, un bāru un restorānu paradīzi Gemos.